3. oktobra rītā Talsu administratīvajā centrā tikās akciju sabiedrības sadales tīkla pārstāvji ar Talsu, Dundagas, Rojas un Mērsraga novada vadību. Uzņēmuma pārstāvji apstiprina, šādas ikgadējas tikšanās uzlabojušas apusējo komunikāciju un mazinājušas situācijas, kad darbus konkrētā vietā veic pašvaldība un pēc neilga laika tajā pat vietā savus darbus veic sadales tīkls vai otrādi. Viennozīmīgi šīs te reizes tikšanās uzlabo to, ka mēs zinām par viņu plāniem, viņi zina par mūsu plāniem un arī kontaktējoties personīgi ar novadu vadītājiem, ar pašvaldības darbiniekiem, izveidojas kontakts cieši, kas mums tālāk ļauj ciešāk sadarboties, viens otru pazīstam un varam problēmas risināt ātrāk, neejot varbūt ceļus, kas sarežģīja šo visu situāciju. Katru gadu sadales tīkls veic savu līniju un iekārtu monitoringu, kura laikā tiek konstatēts, kurās vietās elektrolīnijas ir nolietojušās, kurās vietās visbiežāk ir elektrības zudumi, defekti, sūdzības. Vadoties pēc monitoringa informācijas, tiek plānoti dažādi līniju rekonstrukciju darbi. Šogad vērienīgi darbi notiek arī Talsu un Rojas novados. Lai klientiem nodrošinātu drošu un kvalitatīvu elektroenerģijas piegādi, akciju sabiedrības sadales tīkls šogad abos novados atjauno vidējās prieguma elektrolīnijas 12 km garumā. Zemesprieguma gaisveda elektrolīnijas pārbūvē par kabeļu līnijām 30 km garumā, kā arī veic 22 transformatoru apakšstaciju rekonstrukciju vai izbūvi, kā arī atjauno sadales punktus Sabile un Cīru. Galvenais iegums no elektrolīnija rekonstrukcijas ir tas, ka tiek uzlabot šī kopēja elektrotīkla konfigurācija. Tas nozīmē to, ka tiek samazināt bojājuma iespējamība un arī faktiski samazināt šis bojājuma novēršanas laiks, kas kopumā noteikti paaugstina elektroenerģijas piegādes kvalitāti. Tas ir tas galvenais iegums un mūsu galvenais tīri tehniskais mērķis. Arī Rojas novadā turpinās uzsāktā vidējās prieguma un zemesprieguma elektrotīkla rekonstrukcija, kas šogad pēc plānotajiem darbiem elektroapgādes drošumu paaugstinās 1400 klientiem. Taču tiekoties ar sadales tīkla pārstāvjiem, Rojas novada domas priekšsēdētāja aktualizēja problēmu, kāda caurmērā ir daudzās Latvijas vietās. Elektrotīklu trašu tīrīšanas vietās ilgstoši paliek zaru kaudzes. To mēs konstatējam bieži. Un tā jau ir tiem trašu tīrītājiem, nu tā kā sena tradīcija, jo gadus 10 atpakaļ pirmo trasi mums tīrīja no Rūdes ciema uz Roju. Un tur bija pirmais jau tāds nevisai labs gadījums, kad šie zari vispār tika atstāti un neviens vispār tur nepievērsa uzmanību. Un tā kā nu tagad pašreiz mēs cenšamies diezgan skatīties, kas notiek ar mūsējām ceļmalām, un mēs esam arī lūguši sadales tīkliem, lai viņi pievērš uzmanību tai darba kvalitātei, kā tas tiek veikts, bet nu mums, kas jādzīvos vietas, tā kā diez ko neapmierina šis skats, kas paliek ar šiem zariem ceļmalā. Būtībā tas mūsu ieteikums kā Alaž ir viens, ja pašvaldības teritorijā sadales tīkla veids, jeb kāda veida darbs, kas izraisa jautājumus vai bažas, tad lūdzu viesēties pie mums, uzdodiet jautājumus. Mēs noteikti meklēsim atbildes, risinājumus. Ja? Nav jāgaida kaut kāds laiks, vienkārši ir jādod informācija, ka jūs vēlaties saņemt kaut kādu skaidrojumu vai rīcību. Mēs to noteikti darīsim. Talsu un Rojas novada elektrotīkla atjaunošanā akcijas sabiedrības sadales tīkls šogad ieguldīs vairāk kā 1 miljonu eiro, paaugstinot sniegto pakalpojumu kvalitāti vairāk nekā 3600 klientiem. Kristīne Freimane, Ģirts Grenevics, Talsu televīzija.